Esiet sveicināti, jūs skatāties rādījumu Māmiņa rīti ar Gunda Grozi. Šodien pie manis viesos projektu vadītāja, pasākumu producente Rūta Rēnika Preisa. Sveika! Sveika, Gunda! Paldies, ka uzaicināji ciemos! Paldies, ka atnāci! Un es uzreiz tev gribu teikt super brīnišķīga ideja. Grāmata un mūzikas albums bērniem. Paldies! Ričijs Rū, Riko koncertu. Un brīnišķīgais ķirsītis uz tās tortītes ir tas, ka grāmata ir pirmajā vietā jau jāņiros grāmatnīcā, man liekas, vismaz otro nedēļu. Trešo, redz, tu labāk zini. Globus arī topos, arī Valterē un Rapā bija, arī Latvijas grāmatās. Tā kā, jā, vienā nedēļā noteikti varētu teikt pirmajā, ka viņa bija pirmstākā grāmata. Jā. Un tas ir liels sasniegums un brīnišķīgi, ka var izdot bērnu grāmatas, kas ir skaistas, ar tādu pievienoto vērtību, un ka tām atrodas lasītāji. Patiesībā, pirms man šī ideja radās, tirgu nebija spētījusi. Jā. Tāpēc, man liekas, tas projekts ir tik dabiski nācis, cik vien viņš dabiski var nākt. Un izrādās, kad es sāku strādāt pie šī projekta un stāstīju savām draudzinēm, kas arī strādā, kurām ir bērni, kas strādā arī mārketingā vai PR, viņi saka, tanī vietā ir tukšums. Patiesībā viņi saka, tev ļoti laba ideja, jo tā materiāla trūkst gan ko klausīties YouTube, gan arī ko lasīt, skatīties tieši par to, ko es gribēju savam bērnam. Grāmatiņa, kurā ir skaisti zīmējumi. Ne jau tas, ka nav skaisti zīmējumi, ja? Bet tagad modē ir viss kaut kādi tādi abstraktāki tēli. Un kad es sāku meklēt Ričiņa pirmās grāmatiņas, ko rādīt, es nevarēju atrast. Noteikti es nepietikumu meklēju, es nesaku, ka vispār nav, bet tā uzreiz nevarēju atrast tādas bilžu grāmatas ar skaistiem zīmējumiem, kā bija mūsu bērnībā. Mm-hmm. Bija tur viss skaistākās pasakas, Margarita Stārsta. Mm-hmm. Nu, ko tur pelīte ir tāda kā pelīte miņa un lācīts un zaķis ir zaķis. Tagad tu paskaties un nevar saprast, vai tā ir vāvera, vai zaķis, vai vilks un tā man. Mm-hmm. Un tad es domāju, es gribu uztaisīt Ričiņam pa godu. Tas, kas es domāju, es sēžu dekrētā, man ir ideja, es gribu viņam uztaisīt kaut ko, kas viņam paliek. Un sataisīšu, un man kaut kā, kāpēc uzreiz ienāca prātā ideja pa lācīti. Un pirmā ideja bija citādāka vispār, bet gala rezultāts ir šāds. Un finālā mēs, kad Laura sākām eksperimentēt vēl to muzikālo daļu, un parādījām savām draudzenēm un pazīstamiem, viņi teica, super, viņi saka, super. Un tad mēs sapratām, ka mēģināsim laist uz āru, un varbūt arī citiem bērniem tas var noderēt. Un tad, kad ir projekts gatavs un es redzu, kāds viņš ir, un es ar viņu lepojos, es varu teikt, ka es domāju, ka šāds produkts ir nepieciešams, kā produkts grāmatiņa, tāda aktivitāte ir noderīga, jebkurā ģimenē, kurā aug mazi bērni, kuriem patīk radošas aktivitātes, kuriem mīl mūziku, kuriem patīk lasīt, un kuri zināt, kā arī, jo šajā grāmatā tu var lasīt, tur ir skaisti zīmējumi, tā ir kā bilžu grāmata, tā ir krāsojumā grāmata, un galu beigās katra lapas puse atdzīvojās mūzikas video. Mm-hmm. Jā, bērni var skatīties, dziedāt, dejot līdz. Tas tāds vesels tāds komplekts, jā. Šīs grāmatas arī neatņemama sastāvdaļa ir jūsu vecmāmiņa. Gan tavs brālis, tu kā producente, gan tavs brālis kā mūzikas autors un vecmāmiņa Veronika Rēnika. Tas ir tāds brīnišķīgs dzimtas stāsts, ģimenes kopā būšana arī. Manu vecmāmiņa, viņai ir izdoti 3 dzejoļu. Albumiņi, krājumiņi vai kā pateikt, bet viņi ir izdoti jau te 20 gadus atpakaļ. Un tad, kad man Ričiņš mājās skatījās grāmatu plaukt izķidē, vienkārši vienā dienā skatos, viņš sēž uz zemes istabā visas grāmatas. Un es, tur man stāv arī mans vecmāmiņas dzejoļu grāmatas. Es 100 gadu zināju, ka viņi ir. Es zināju tos dzejoļus un es zināju, ka viņi ir tās grāmatiņas un man viņas mājās ir. Bet es viņas kaut kā tagad, kad man bija Ričiņš piedzimts, es viņu sāku lasīt tos dzejolīšus un es lasu, cik viņi ir mīļi, humora pilni, superīgi dzejoļi, bet viņi pilnīgi nav tādā izskatā, kādu es jebkad ietu grāmatnīcām pirktu. Viņi ir vienkāršā grāmatiņā, katrā lapas pusē dzejolītis un tāda skicīta kaut kāda, tāda maza grāmatiņa, un mūsdienās tu viņu nepamanītu, un arī neizvēlētos kā dāvanu, bet tas saturs superīgs, un tanī brīdī man radās ideja, ka tas ir tas, ko mēs varam iedzīvināt. Laura prasīja, ka tu varētu uz vecmāmiņas dzejoļiem sarakstīt mūziku, jo es zinu, ka tas nav vienkārši. Mūzikas teksts nav tas pats, kas dzejolis. Nu, uzreiz. Uh-huh. Tas ir sarežģītāk, jo ja tu uzraksti mūzikas tekstu uz papīra, viņš nav kā dzejolis teksts. Uh-huh. Ja? Tāpēc mums bišķi bija tas izaicinājums.
Un mēs nezinājām, vai sanāks. Un Lauris nekad nebija rakstījis bērnu dziesmas. Un es saku, tu bērniem patīc. Es saku, nu raksti, kā tu raksti, un pamēģini. Un man bija prieks, ka viņš teica, jā, man ideja patīk, mēģinam. Nu jā, un tā viņš atsūtīja pirmo dziesmu, kas bija Muša Kuša, kas šobrīd ir pirmais vai otrais hits no visām tām dziesmām. Un Ričiņš uzreiz sāka kratīties pie tās dziesmas. Tā dziesma bija tāda, kur Lauris vienkārši ieklemperējas. Un tā kā dēmo, viņš saka, Muša Kuša. Un Ričiņš man tik rāda, pēc tam vēl lai es to dziesmu lieku. Vēl. Es saku, Laurim, ir kaut kas tur viņu ir paķēris. Es saku, mēģinam. Jā, un tā katra dziesma šo to labojam, bet principā viņam aizgāja kaut kas saslēdzās. Vienkārši viņš cēlās un teica, viņš kādā darbā viņš cēlās un nolēma. Šodien es sacerēšu vēl vienu dziesmu. Un cik ilgs laiks pagāja no idejas līdz realizācijai? 6 vai 7 mēneši, jo vecmāmiņiem bija 3 dzejoļu krājumas, visi viņiem gāja cauri, protams, visi dzejoļi nav izmantojami, tur dažādas tēmas, es mēģināju salikt, lai tas kaut kā iet kopā, vai tur ir, vai tie dzīvnieki, vai nu kaut kā, nu to, man to stāstu vajadzēja radīt. Un visus dzejoļus Lauris neakceptēja, viņš kaut ko mēģināja, viņš šakar nedara, nu neiet, tur nevar atrast piedziedājumu, jo dziesmām vajag piedziedājumu, nevar jau vienkārši pantiņš un dzied, kaut kā, nu arī ir tā muzikāli un tehniski, lai tā dziesma ir kā dziesma. Un tas bija tas sarežģītais posms, vispār savākt un salikt to visu kopā, un tad kaut kā tam visam lietu sargu uztaisīt, un tad mums radās Lācēns. Ir grāmata, ir albums, ir koncertūra arī. Jā, tagad tikko, principā šajā laikā mēs palaižam tirdzniecībā biļetes, biļešu paradīzē, var iegādāties, būs Vislatvijas tūre, mēs ceram, ka būs, mēs ticam, ne, būs, ja, ka nekas nenojies atkal greiz ar visiem ierobežojumiem. Jā, un koncerti. Paredzēti, vecāki jau prasa kādam vecumam. Principā tas koncerts ģimenei, mammas var nākt ar zīdēnīšiem, ja viņas paši ir komfortā. Jāreikinās, ka troksnis ir uzskatuvis un troksnis būs zālē. Tas ir koncerts bērniem. Var nākt 10-gadīgi, 11-gadīgi, nu kuriem interesē, var paklausīties. Nebūs, kā lai pasaka, vecāki var sagatavoties. To, ko viņi redz YouTube, tas nebūs kaut kas citādāks. Tās dziesmas būs tādas, un ja bērniem mājās patīk, un arī vecākiem bērniem patīk, nav tikai, ka pavisiem mazākiem. Nu, tas vecums, kuram grāmatiņi, it kā mums ir 7-8, līdz 7-8 gadi, kad viņi jau māk lasīt, var dziedāt, tie, kas nemāk, tie klausās, bet uz koncertu var nākt arī vecāki bērni. Un saki, vai tev ir arī idejas, kā tas viss varētu attīstīties, kā zīmols, varbūt, ka Lācēns būs tapis kā rotaļlieta un kaut kādas tālākās? Protams, ka mēs par to domājam, Lauris pašlaik ir Amerikā, mēs palaidām projektu, viņš nākamajā dienā aizlidoja. Līdz ar to mēs tā kā viņš nebija pat klāt, kad tas viss tā aizgāja. Mēs jau nezinājām, kā aizies, tu kaut ko radi, un tu tā kā tev pašam patīk, tu kā hope for the best, ja, bet patiesībā tu nezini, kas nostrādās. Un mūsu gadījumā kaut kas nostrādāja, un šis produkts ir ļoti labi aizgājis, un mums ir prieks, un mums pašiem patīk. Un cilvēkiem patīk, un iespējams tas Laurim arī būs kā motivators sadarboties ar mani, turpināt un mēģināt kaut ko uz priekšu redzēt. Nu, redziet, mēs paši finansējam šo pasākumu. Mums nav, mēs nemeklējam atbalstītājs, un tas ir tā kā mūsu ieguldījums. Tas pagaidām nav bizness noteikti, nē, pagaidām tas ir tā kā ne jau dāvinājums, bet jā, mēs kaut ko forši izdarījām, un mums prieks, ka vecākiem patīk un skolām patīk un tālāk. Domājot uz priekšu, tomēr prasa daudz resursu, gan finansiāls, gan laika, un tad redzēsim, kā mums sanāk. Mums būs koncertūra, ja tā aizies, ja mēs redzēsim, ka cilvēkiem patīk un prasās kaut kas vēl tāds. Tad meklēsim un domāsim, un varbūt kāds atbalstītājs pieteiksies, kas grib ar mums sadarboties un palīdzēt šo realizēt. Jo jā, šobrīd tas bija mūsu tā kā ģimenes, mūsu mamma iesaisties, vecāki iesaisties, palīdzēt mēs visi kopā un ar saviem resursiem, saviem galiem un visiem talantiem to radījām. Jā. Bet tu biji kā tā galvenā iniciatora, jā. Kā producenta, jā. Idejas autora. Visu konceptu, principā, tā kā manā darbā to sauc koncepts. Es radīju konceptu, jo man bija piemēri, nu tā kā idejas no izdevniecībām,
kur man teica, ka tādas projekti nu, nav tik viegli pārdodami un diski arī vairs nav modē. Izrādās, ka cilvēkiem ir kur diskus likt un tos labprāt klausās mašīnās un vēl ir pie vecmāmiņām. Atskaņotāji vai mūzikas centri, kur var ielikt un tiem mājās ir un datoros ir un skolās ir un bērndāžos ir. Tā kā, tas bija pirmais, kas salūza tas stereotips, ka nav kur to disku mūsdienās likt, bet Guntars Račs teica, tici man. Ir, kur likt. Un otra lieta, ka šāds projekts, viņš var aiziet, ja tu izstāsti, kas tur ir, kāpēc tas ir foršs. Un man galvenais bija arī doma, ka es negribu vienkārši radīt dziesmu albumu, kurā vienkārši bērnu dziesmas. Tas ir dziesmu albums un kaut kas. Mēs radījām stāstu, mums ir lācis, mums ir seja tam visam produktam. Un tas ir lācis meža muzikants, kas dejo, spēlē ģitāru un apdzied savus draugus. Tas nav vienkārši dziesma albums ar dziesmiņā, kas, protams, nav slikti, bet mums ir stāsts, un tāpēc man liekas, tur arī ir tā veiksmes atslēga, ka to projektu var identificēt. Jā. Tavam dēliņam, kuras arī šodien satiku, ir gads un 6 mēneši, jā. Un šis ir tavs pirmais tāds savs projekts, tā var teikt? Jā. Privātais projekts, jā. Un es biju ļoti pārsteigta uzzinot, ka tev nav palīgu, tev nav auklīte, ka tu to visu tā žonglē viena pati, gan šo projektu, gan bērns, nu, tur vajag arī nervus. Jā, es domāju, ka noteikti tās, nu, tā kā tiem, kam viens bērns, saka, jā, grūti, bet noteikti smējās tās mammas, kurām ir trīs, un viņas ir viens, jā? Viņas saka, tad redzēs, ko nozīmē žonglēt. Bet, protams, ka... Man Ričiņš piedzima un pēc nedēļas sākās korona, ja? Līdz ar to neviens nevarēja pie mums nākt. Un tā es no pirmās dienas esmu viena, man vīrs arī ir burātājs un arī zemnieks, un viņš ir daudz prom. Un arī tā kā man nav tik daudz arī tā vīra atbalsta ikdienā. Ja? Katram jādara savas lietas, viņš dara savest un neierobežoju, nesūdzos par to. Bet es iemācījos, es biju sagatavojusies šim posmam, Un tu jau iemāc, tas tavs bērns laika atgādā, tas ir man bērns, nevienam citam ar to nav jātiek galā. Visos laikos sievietes ar to ir tikušas galā, nevienmēr visiem ir palīgi un arī jūsu grāmata man palīdzēja, kā lai pateikt. Nu, man likās, man viss ir forši, man nav grūti. Un patiesībā man arī nebija grūti, tāpēc, ka es katru dienu cēlos un domāju, tas nekas, ka es neesmu izgulējusies. Šis laiks... paies, un to es vienmēr sev kā mantru skaitīju. Neviena diena nav vienāda. Sliktā diena nebūs mūžīga, tāpat mūžīga nebūs labā diena. Un viņš aug, un katru dienu kaut kas jauns, un lai cik tas ir grūti, nebija arī kur skriet. Korona. Neviens nekur nevar iet. Nav tā, ka es sēžu un pasākumu kūsā, un mana sfēra, kur es strādāju, iet uz priekšu, un es tā kā palieku aizmugurē, un visi tagad kaut ko mācies, ko es nemācēšu, tā sajūta man izpalika. Jo nekas nekur nenotika, neviens nekur nevar iet, neviens pat pie ciemos nevar iet. Tā kā es biju bezmaz priecīga, ka man ir mājās ar ko nodarboties. Un tas grūtais īstenībā vienkārši ir tās praktiskās lietas. Mēs dzīvojam 4. stāvā, ja? Un man rati kaut kur tur. Man rati stāv mašīna stāvlaukumā vēl līdz viņam jāiet. Un tā nāsāšana un tā stibīšana. Arī fiziski, jā. Nu, fiziskais, jā. Un māma vienmēr, tu neiepērties, tu pasūti internetā, tu kā Jānis mājās tā sūti uz veikalu. Zin, kā māma jau uztraucās par mani. Tas ir tas grūtākais, bet visā citādi jau, es nezinu, tu pierodi. Tas tā kā tu citādāk nezinu. Es nezinu, kā tas, un tam man likās, nu, tagad atbrauks man kāds un dos 2 stundas, un kur tagad es skriešu pa tām 2 stundām? Nu, tā kā pēkšņi tā. Jā. Un tā kā savā darbā, strādājot aģentūrā, man ir jāstrādā vienlaicīgi 4, 5, 3, 6 projekti. Ja tas multitaskings, milzonīgs, ja? Tev vienlaicīgi ir dažādas tēmas, dažādas industrijas, un viss notiek vienlaicīgi. Nu, tad man ir viens bērns, ar ko jātiek galā. Un tad bišķi jāpamēģina tik galā ar kaut ko vēl. Un tad, kad es sāku domāt Ričī Rūprojektu, tad es sapratu, ka tas ir grūti ar bērnu, jo tu nevar nokoncentrēties. Tu jau nevar bērnam tagad pateikt, pasēdi te stundiņu, tagad paspēlēs. Nu, klusu, jā. Es uzrakstīšu ēpastu. Es uzrakstīšu ēpastu, jā. Nu, tad es sāku to, ko es jau zināju, ko mans kolēģis dara. Pēc pulksēdz 10 naktī, tev vienāk ideja 3, tu celies pats sev raksti, pieraksti ēpastu, tā kā sagaida diedusas, kuru laikā tev būtu jāguļ, bet tu neguli, tāpēc, ka tev ir jāsaskaņo maketi, jālabo zīmējumi. Jo tomēr
Tā varbūt liekas tā grāmatiņa, bet tas ļoti daudz darba. Tev ir mākslinieks, tev ir maketētājs, tev ir teksti, tev ir jālabo, tev ir korektūras, tad visi formāti, materiāli, papīri jāskaņo, cenas, nāmes, nu viss tā. Un vēl ar Lauri jāstrādā kopā. Es tomēr arī mēs pirmo reizi tā, nu, strādājam kopā pirmo reizi, kas patiesībā arī mums bija jauna pieredze pašiem, mēs jau to nezinājām. Bet tev arī bija tas izaicinājums. Nu, es uzrunāšu Lauri, nu, man vajag no viņa dabūt atbildi jā. Mēs jau sākumā vienojāmies par to, kad Laura debūs tā, ka es esmu nolīgus Lauri Reiniku. Ja? Jā. Būsim tā, ka es esmu tava māsa un tu esi mans brālis un mēs atdzīvināsim vecmāmiņas dzejoļus un uztaisīsim foršu piemiņu ričiņiem. Jo es saku, es nenāku kā no aģentūras ar klientu, es saku, tas esam mēs, divi vienlīdzīgi. Un tad brīdī, ka mēs par to vienojāmies, viņš saka, tu tik saki, kas man jādara un ko tu vari izdarīt, un es negribu domāt par to, ko es nesaprotu. Un tāpēc visas tehniskās lietas, visas nezinu, visādi burti, un tas viņš saka, tu tik man atsūt. Nu, tad, kad esi kaut ko izvēlējis, ja tik atsūt pateikt, vai man patīk. Un tā arī bija, un jā. Tā mums veiksmīgi nāca, un tagad, kad sākās publicitāte atkal, tad mēs arī sadalāmies. Viņš saka, tu dari to, ko tu māki, es mēģināšu to, ko es, kādu, nu, pa saviem kanāliem, un visu sadalam, jā. Mm-hmm. Un saki, kā tev pašai ir ar to būšanu skatos? Tagad tev arī ir tāda, jāpaņem rokās un mikrofons. Nu, tas, ka nofilmēties un studijā iedziedāt, tas man tā nebija tā kā, problēma. Nu, tur tāda intīma atmosfēra, tur tie producents Lauras, mēs tur tā. Bet tagad, kad sāksies koncerts, tad jau man tā kā, es jau tik sen neesmu kāpus uz skatuves un dziedājusi. Tas man nedaudz ir tāds iziešana no komforta zonas, tomēr. Jātrenējās, jāmēģina, jātais mēģinājumi, bet tas atkal ir interesanti, tas man patīk. Un tur atkal mums arī jādomā, redziet, viens ir grāmata, viens ir disks, bet koncerts atkal tas kaut kas cits. Tā kā mums tikko vēl iznākas grāmata, ka man jau zvana vai var koncertu. Es saku, mums jau nav tā, ka uzreiz ir koncerts, jādomā, ko darīs. Vai Lācis runā, vai Lācis nerunā. Mm-hmm. Vai Lauris runā, vai nerunā. Vai mēs ņemam vēl kādu, kas runā, kas bērns runā. Koncerts, tas ir uzvedums jātais. Tas ir koncepts atkal jauns. Koncepts, jā. Un tur mēs sadarbosimies vēl profesionāļiem, strādājam, lai tas būtu tāds skatāms. Mm-hmm. Tas jau nav uzreiz tā, ka vienkārši pēc kārtas nodziedās dziesmas par dažādiem dzīvniekiem un koncerts gatavs. Tā kā jā, mums ir darbs priekšā, un to mēs esam sākuši. Tā kā noteikti iesaku visiem nāk, būs foršs. Tas ir Ziemassvētku koncerts, principā, jā. Mm-hmm. Es zinu, tu arī patiesi atzinus, ka tu esi darbaholiķi, vismaz tajā iepriekšējā dzīvē. Mūžīgās saskaņošanas, ēpasti, nebeidzamais ritenis. Un tad ir bērns un būšana mājās kā mammai. Divas pilnīgi atšķirīgas realitātes. Jā. Kas šajā rūtā ir citādāk tagad? Ko tu esi sapratusi par sevi kā sievieti? Kā tu vairs negribētu vai ko tu gribētu citādāk par savu dzīvi? Nu, es esmu sapratusi to, ka es īsti nevaru vairs dzīvot tādu dzīvi kā pirms tā. Es zinu, ka es nebūšu no tā mamā, ka bērns kaut kur pa kājām man kaut kā tur būs, un tad es beigās, ka es nemaz neredzēju, kā viņš izauga. Ja? Es diezgan apzinātā vecumā un apzināti pieņēmu lēmumu, ka man būs bērns, tas nebija kaut kā gadījās un tā, mēs to plānojām, to gājām, un tad tāpēc tā man tāda milzīga atbildība par to mazo cilvēku, kad es viņam veltīšu laiku. Varbūt es mazāk pelnīšu, varbūt nebūs man tas mīļākais darbs, bet es centīšos darbu atrast vai darīt vai nezinu kā, ka es viņam varu aiziet uz bērndārs pakaļ un ka es vakarā ar viņu varu kopā mācīties vai un pavadīt laiku un ka brīvdienās es arī, protams, tā ir ideāla pasaule, protams, es to nevaru garantēt un, protams, rēķini ir jāapmaksā un viss ir jādara, bet es centīšos atrast, tas ir manī, kad es saprotu, kad es to vairs nevaru darīt, lai arī man tas, jo es nemāku tā pa pusē darīt, ja? Nu, nevaru manā darbā arī, nu, nevar pieļaut kļūdas un nevar, beidzās darba dienu 8 stundas, tas paliek kaut kur karājās, lai tur kļūdas paliek drukājumu, plakātu, nepareizi, vienā, to tā nevar. Tas nav iespējams, ja? Mm-hmm. Līdz ar to, jā, tas man ir, un tas, ka tik šausmīgi dīvaini tā sajūta ir, ka pēkšņi to tāds viens cilvēks, viņš ir, ja, kur vienkārši tik līdz viņš saslimst, ja, tev tu kā pats sabrūst, tev liekas, nu, tā kā,
Tu liks, kā tu vari uztraukties tā par kaut, nu, citu par kaut cilvēku, ko citu, par jā. Kaut ko citu, ja, ka tev vienkārši tā kā vairs neeksistē, nekas, tev vienkārši tev guļ, saslima ričiņš, nu, bija vēdera, nu, caurēja, un viņam bija 40 temperatūra, un tur ātrie brauc, un tu, es vienkārši, nu, tā kā tāda blokāde. Mm-hmm. Tā kā tu, tev liks ārprāts, un tev, kā tik, nu, kā tik es viņu, nu, es domāju, kāds otrs bērns, kāds trešais, domāju, kā tie vecāki pieņem lēmumu, saka, ka man vienu līdz, nu, tā kā izaudzināt, lai viņam viss kārtībā un tā. Un, un arī tas, kad es sākumā, pirms man nebija grāmatiņas, bet tas, ar grāmatiņas to izlaboju. Tūlīt pateikšu, ko es domāju, skatījos intervijas arī ar, ar mamām, un es domāju, nu, ka bērns saka, viņi lepojas ar savu mammu, un ka tāds parauks un tā. Un es domāju, es tur skraidu, var, ko mans ričiņš leposies? Nu, kas, nu, es domāju, ko viņš domās, kas viņa mamma tāda ir, ko viņa tāda dara? Un man liekas, tagad vismaz viņš zinās, ka mamma domāja par viņu, un viņam pagoda tādu grāmatiņu sataisīju un tā, un ka man gribās būt, nu, labākai, vai man gribas būt, lai es kaut kā viņam esmu piemērs, lai viņš kā pēc tam kaut kā atcerās un tā, nu, ar lepnumu uz, nu, uz manīm, uz to, kur mēs esam un kādi mēs esam, skatās un, nu, viņš dara tevi labāku. Un tas, ka tev visu laiku jāpiedomā, ko tu saki, kā tu dari, jo varbūt, nu, tu pati zini, ja, ka tu bērni, no bērnības atceries kaut kādas detaļas, pat kaut kādā intonācijā, te kaut ko mamma pateica, kaut kādā vienkārši mirklī pēc skolas, ja, ko mamma nekad mūžā neatcerēsies, mm-hmm. viņa nekad neko ar to nav domājis, bet tev tas paliek, un tev viņš paliek visu mūžu, un kaut ko, vat, mm-hmm. es nezinu, vienai draudzenei bija, ka mamma vienkārši pateica, ko tu tik ātri runā, un viņai visu, un ne tā mamma atcerās to teikumu, neviens to neatcerās, bet viņai tas kaut kā ir palicis, un viņai vienmēr tā kā ir tāds uztraukums, ka viņa visu laiku pātri runā, ja. Un tāpēc es tā domāju, ko es ikdienā daru, kas tas būs, tas tās mazās lietas, kas ričiņam paliks atmiņā, un tad tu tā nevari palēsties visu laiku. Tad tā piedomā, ko tu piedomā, saki, jā. Kā tu staigā pa istabu, kā tu runā. Tu taču atceries no bērnības, bet es pat atceros citreiz, kā tētis staigā pa istabu. Es pat zinu, kāds viņam ir apakšbiks. Nu, ja es tā atinu bērnību apakaļ, es zinu, kā, kā viņš izsadās. Un es domāju, bērns taču ar tā. Un gribas vienkārši labāk, labākais sevis būt versijai būt. Versija, ja? Labākajai, jā. Jā. Nu, tā, tas ir tas, kas tu sam, jā, milzīga atbildība. Par to, lai, un tev liekas, jā, varbūt ir tā, ka padaudz šito klausās, varbūt tad kaut kas cits jādod, kaut, varbūt citādāk grāmata jāskatās, ja. Bet tad man kādā brīdī saizmirsās, es domāju, tā kā man ģimenes ārsts saka, tas ir viņa liktenis, kādā viņa ģimenē piedzims. Nu, un jūs dosiet tas, tas, kas ir jūsos, un tā, tas ir viņa, tas, tas būs viņa ceļš, vienkārši pēc labākās sirds. Es necenšos būt perfekta māma, absolūti, ne. Man tas nav, tas, tas man, tā kā it man nav. Nu tā, ka tur nekad nevienu saldumiņu vai, vai nekad, ne, ne saldumus nedod, bet nu kaut kā tur perfekti organika gaļa tikai vai kā tāds man nav, tik, tik es neesmu. Protams. Es lasīju arī par tevi, ka tu tā teici, ka ja kaut kam sliktam jānotiek, tas notiks ar mani, respektīvi tā domāšana tāda, jā, ka, kāpēc tas nenotiktu ar mani, jā. Ļoti satraucos, satraucies domāt par dažādiem negatīviem scenārijiem, jā. Kas varētu notikt, un ka grūtniecība vispār tev pilk nazi pie rīklas, jā. Pilnīgi. Pastāst par to. Nu, interesantais tas, ka tik līdz bērns bija ārā, ja, man vairs nav tas, es tā nedzīvoju dienu, no, nu, no dienas uz dienu stresojot par ričiņu, ja, bet tad, kad es biju stāvoklī, es pat nevaru izstāstīt to stresa līmeni, kāds man bija, bet, lai arī, un tas, te man apspinās tas, ka nevienmēr, kad tu domā, ka būs sliktākais notiks, nav tā vienmēr, lai viss nesatraucās, visas, visas sliktās domas. Ja es domāju sliktas domas, tad notiks kaut kas slikts, jā, ne, tā nav. Tā jā, vienmēr, mm-hmm. nav, jo es tiešām domāju daudz sliktas, ne jau es domāju, bet es tik šausmīgi biju uztraukusies. Ja, sākās ar to, ka es biju stāvoklī, un es nezināju, ka, piemēram, vispār, tu vari nebūt stāvoklī, kad ir kaut kāds tukšs apvalks, kas ražo hormonu, un tas stāvoklis, un ka tu tikai tajā, kurā tur nedēļā var aiziet, nu, zināt. Nu, tādas detaļas, un tad, kurā tur līdz trešam mēnesim nevar teikt, un tad, nu, tad tas, mm-hmm. un, protams, ka tad tu sāc apzināt, ka tiešām, nu, sievietēm daudz visu, nu, gadās zaudēt bērniņus, un tas tiešām viss notiek, ja? Un tu liekas ārprāts, ārprāts, kāpēc, lai, nu, kā, kā, it kā procents maz, bet kāpēc lai nebūtu tajā procentā? Un es visu laiku uztraucos un gāju uz sonogrāfijām ik pēc divām nedēļām. Man bija vienalga, vai skaitās tas veselīgi vai neveselīgi, es vienkārši biju gatava tur dzīvot. Mamma tā saka, mamma, ej, tad guli tur tie slimnīcā. Ej, guli dzemdību namā, ja tev ir uztraukums. Es biju dzemdību namā, tur, nu, aizgājis. Viņa tā saka, šeit nav viesnīca, ejiet uz mājām gulēt. Tad, kad, nu, man tur bija...
Es aizmirsu, kā tas saucās, bet man bija jāiet tonīšu klausīties. Ja? Un es saku, es nevaru ilgāk palikt mēnesi, palikt līdz dzemdībām gulēt. Viņi saka, nē, te nav viesnīca. Man likās, ka es gulēšu tur pie ārstiem, tad viss būs drošāk. Un tad es googlēju, no kura nedēļas bērniņš var izdzīvot ārpusē, ja kaut kas notiek. Un tā, man vienkārši nezinu. Jo šobrīd it kā no vienas puses es skatos, ka jaunās mammas saka, kāpēc neviens nebrīdināja. Ja? Kad ir tā, un tas var būt un grūti. Un tajā pašā laikā ļoti, ļoti daudz arī tagad dalās ar tiem bēdīgiem stāstiem un bēdīgām pieredzēm un ar labām tik daudz nedalās. Nu, ja tu visi kārtībā, tajā tu neraksti pa to blogu un nestāsti tik daudz internetā. Bet tagad to bēdīgo stāstu tik daudz, un man liekas, tie algoritmi tādi, jo tu vairāk kādu izlasi bēdīgo stāstu, jo viņš tev kaut kā met vēl vairāk, kas bēdīgo stāstu. Tā varētu arī būt, jā. Stāstus, jā. Un ka man likās, ka vienkārši ir vienkārši bēdu ielē, ka tur, ka, ja cilvēks tiek līdz tam, ka piedzimts bērns, tas ir vienkārši brīnums. Protams, tas ir brīnums, vai ne? Bet pārapdzīvotība pasaulē ir, tad tas nav tik sarežģīts process principā, bet es biju pārstrauks. Nu jā, nu mēs arī nevaram izdomāt visas iespējamās nelaimes, kas ar mums varētu notikt, un tad domāt, kā es tad rīkošies, ja tā ar man notiks, jo vienmēr varbūt kaut kas tas, ko tu nekad neesi iedomājies, un tas, ko tu esi iedomājies, nekad ar tevi nenotiks. Nu jā, bet es līdz ar to atņēmu to prieku, piemēram, kā es neuztaisīju grūtneču fotosesiju. Ja? Jo man likās, ka tas tā kā piesaugs kaut ko. Jā. Man likās, tik līdz darbā pateikšu, ka esmu stāvoklī, noteikti kaut kas notiks. Man tā likās, es domāju, ārprāts, ne jau es nosodu tos cilvēkus, tos publicē, bet es tā kā brīnoju ar to viņu mindset, ar to drosmi, ka viņi zina, ka viss būs kārtībā. Un principā jau parasti arī ir viss kārtībā. Jā. Ka meitenes taisa baby showers arī Latvijā un publicē fotosesijas un taisa visas vēdera bildes un liek un stāsta visu savu to attīstību, kurā tu esi. Un tu klusiņā mēs stāvokli un tik seko visam līdzi, ja, bet tu nekā to nevar ielikt. Un es arī noturēju tik ilgi, kamēr tas neizgāja publiski, es gāju uz kursiem un kaut kas tur izstāstīja, nodeva, kā nodeva. Man zvana pēkšņi no turienes, kā jūs ejat uz publiskiem kursiem, bet man diezgan ilgas līdz kādam sastam, jo bija ziem un jakas, un man nebija visiem jāstāsties, bet to bija priecīgi. Bet tu biji domājis par to jautājumu, cik publiski tu gribi šo dzīvi, savu ģimenes dzīvi, tu gribi dalīties ar to publiski vai vispār nē, vai minimāli, vai diezgan sākumā daudz? Sākumā nē, bet es sapratu, ja mēs laižam ārā šādu grāmatiņu, un principā tas ir bērniem, un mēs sagaidām, bet mums ļoti patīk, ka vecāki dalās ar saviem iespaidiem, ar to, kā bērni uzņem šo grāmatiņu, kā, ko viņi ar viņu dara un kā viņi izbauda dziesmiņas un kā viņi dejo un rāda savu bērnu. Es domāju, es ar šo bērnu neslēpju. Nu, kā pasaku, viņš ir šeit, viņš ir ar mums. Es ir Richards Preis, es viņu neslēpju, es neko viņam galvā nelikšu. Es nelikšu bildes tādas skaistas fotosesijas, kur viņš ar savām zilajām atstiņām ir tieši kadrā, bet tad, ja viņš kaut kur tur tagad ir ar mums, kopš šī projekta, līdz tam es neliku. Tad es viņu tā neslēpju. Un tādas ģimenes detaļas es arī nekādas neatklāju. Es esmu slinka tāda Instagramiete. Tāpēc, cik man saka, ko tu neesi influencer, tas var sakotāji. Bet man nav tam enerģijas. Man nav, nu, tas man nenāk dabiski. Man katrs posts nāk tā, kad es tā piedomāju. Tas man nav, postot, tas man nenāk dabiski. Nu, tur, es pat nezinu, ko es varētu tur rādīt no savas ikdienas, kas būs tāds, es neslēpu savu dzīvi un es rādu, kas tas varētu būt, es nezinu. Varbūt arī nav motivācijas. Jā, man tas nav. Līdz ar to, tas, kas saistībā ar projektu un tur, kur redzas manu ģimeni vai Lauri vai Ričiņu, to tagad cilvēki redz, bet nekas cits tāds man nav sajūta, ka man gribētos dalīties arī nav arī tā, ka mēs slēpjam kaut ko. Mums nav nekāds tur dīvaina vai kaut kā tā dzīve, ko mēs baigi daram, nevienam nerādīsim. Bet jā, tāds man nav sajūts, ka man gribētos ikdienas dzīve attainot. Tu arī es komentēju situāciju par to, kāda tu esi audžu mamma, ka tev ļoti labas attiecības ar savu vīru bērniem. Un es zinu, ka daudzām sievietēm šī situācija ģimenē, kad ir šīs te jauktās ģimenes. Jā. Kas ir tavs labākais padoms citām audžu mammām, ko tu esi sapratis? Audžu mammām padoms man ir tāds, ka nekad mājās neko neteikt sliktu par viņu bērnu klātbūtne, neteikt nesliktu par tēti, nesliktu par mammu. Var sakot,
jābūt, nu, šajā situācijā jābūt gudram pirmkārt. Man vai, es padomāšu, ko es varētu ieteikt daudz mamām, tādām kā es. Ja? Bet tas, kas man sākumā bija, ne jau tā, ka man bija pirmajās attiecībās vīrieti un bērni, tā negatīvā sajūta, nevis par tiem bērniem, bet tāda greizsirdība, ka tev arī gribās, bet tur jau ir un tie no tavi bērni, un tu nevari dalīt to prieku, kas ir saistībā ar tiem bērnu kaut kādiem sasniegumiem. Tu vienkārši to nevar dabūt, tu var tēlot, bet tev nekad tas nebūs. Tas, nu, tā kā nav tas tavs bērns, ne? Un tā ir tā sajūta, kas tevim jāstrādā. Kad ja tu esi iegājis attiecībās, kurās ir bērni, kad tev kā pieaugšam cilvēkam jāsaprot, kamā tu esi iegājis. Un neviens nav vainīgs, un neviens tāpēc tevi nemīl mazāk vai kā, un tie bērni nav ne vīrs, ne sieva. Un tev tas savs kaut kā tas sajūt jānoliek malā. Un tāpēc man bija ļoti svarīgi, ka mums ir savs kopīgs bērns, jo man likās, ka tas man tā kā savilks kopā. Nu, ka es būšu iekšā tajā visā tusiņā. Nu, ka tā būs mana ģimene, un bērni būs manam Ričiņam brālis un māsa, un tā arī ir. Tā kā es biju iedomājusies, tieši tas ir tas pozitīvais, tad, kad ienāk kopīgais bērns, viņš pilnīgi tā kā visāds tā kā apvieno salikās. Jā. Bet tas, ko es gribu pateikt mamām, kurām tie bērni dzīvo pie citiem, kad tās audžu mammas, es piemēram, nezinu, ar citas, mēs netaisamies pa mamām, tiem jūsu bērniem no sērijas, ja? Bērni nekad mūs neuzsvers par mammām. Lai cik mēs daudz laika bērni zina, kas ir viņa mamma, viņi zina, kas ir viņa tētis, par to nekad nevajag uzraukties. Protams, ja bērnam sākās tīņu vecums, viņš var kaut ko tur, es tur iešu tur, vai tā man labāk patīk. Bet tā ir cita lieta, bet tas bērns nekad tevi nemīlēs, tā kā viņš mīl mammu. Un par to mēs esam pieaugušais, kas viņam ir jāklaus, ne jau tāpēc, ka mēs esam pamāta vai kas, bet tāpēc, ka viņš ir šajā mājā, kurā es esmu pieaugušais ar vīru, mēs esam galveni, un šeit ir mūsu noteikumi, un tie ir jāievēro. Tev ir jāmācās, vai kaut kas jānomazgā trauka, ne jau tāpēc, ka tu man nevar to pateikt, nes man mamma, man mūsu bērni tā nerunā, bet es zinu, ka citā saka. Bet tev jāmazgā trauka, vai jāpild maizdarbi, nevis tāpēc, ka es tev to saku, jo es gribu būt tava mamma, bet tāpēc, ka tev tas ir jādara, tas tavs pienākums. Ja tu šeit esi, tev ir savi pienākumi. Un jā, par to vecākiem mamām nav jāuztraucās, par to mēs viņu vietu noteikti ne. Mēs vienīgais, ko varam dot, mēs varam dot labu. Es ar bērniem mācos, mēs dejojam, mēs dziedam, mēs braucam pie maniem vecākiem. Jāņa bērniem ļoti labs kontakts ir ar manu mammu un tēti, un viņi gaida kā savus mazbērnus viņus un dāvina ar dāviniņus un Ziemassvētkos sveic. Un mēs arī braucam bez Jāņa pie maniem vecākiem, un Lenija, lielā meita, viņa palīdz Ričiņu. Tagad man ir palīgs, viņai jau tu līdz 14 gadi būs. Viņa palīdz man Ričiņu vakt, viņa ļoti, ļoti priecīga, ka viņiem ir mazāks. Viljams bija, puika bija priecīgs, viņš beidzot no mazākais, ka vēl ir mazāks. Un man nenormāls prieks, ka Ričiņiem ir brāls un māsa. Ja man nebūs savi bērni, es viņiem saku, Lenija, Viljam, jūs man zvaniet Ričiņam, kad esat liela, ka mūsu nebūs, un lai jūs viens otru pieskatat. Jā, lai, tas ir ļoti svarīgi. Un Ričiņš fano pa Leniju un Viljam. Viņš pilnīgi tā kā, ka viņi atnāk pie mums, jo viņi ir vecāki. Un tad viņš aizmirst mani, aizmirst Jāni, viņi ieiet savā istabā, viņiem savu darīšanu. Un mums ir tāds, es negribu lielīties, bet mums ir labs piemērs, kā tas strādā. Un tas jau strādā gadiem, un man labs kontakts ir ar Jāņa iepriekšējo sievu, un viņai visu savu ģimeni, un viss ir kārtībā. Mēs viens otru dzīves nejaucamies, tur kaut kādām tehniskām lietām apmēnamies ar informācijām un visu. Un mēs jau tā 7. Gads jau kā tā darbojamies, riksmīgi mūsu ratiņš ripo. Un jā, tā kā es domāju, ja cilvēki izšķirās un abi ar to lēmumu ir mierā, tad tālāk es vienkārši lūdzu Dievs, ka tie nākamie cilvēki, kas ienāk cilvēku dzīvēs, ir forši un pieņems jūsu bērnus. Un katrā ziņā, ja viņi pieņem un tā, tad viņi, es domāju, tikai pienesums. Jo mēs katrs kaut ko dodam. Piemēram, mamma mājās dod, es kaut ko citu tiem bērniem iedod. Lenija piedalās mūsu video. Jāņa meita, viņa tēlo vārnu, viņa ļoti labi dejotāja, viņa tēlo peli, viņa tēlo sēni, viņa mūsu visu projektā iekšā ir bērni, visos ierakstos arī nāca līdzi, un viņam arī tāda sava jauna pieredze interesanta. Es domāju, tas tikai ir pienesums, vairāk cilvēki viņus mīl. Protams, ka es Jāņa bērnus esmu iemīlējis par šiem gadiem, protams.
Jā, tu vairākas reizes šajā sarunā pieminēji savu mammu. Jā. Saki, ko tu esi mācījies no savas mammas un ko tu gribi paņemt kā piemēru? To, ko man Lenija saka. Viņa saka, Kārpā, cik tev Lenija, nu, Jāņa meita. Viņa saka, cik tev forši. Tad, kad es stāstīju aizskatā pirms tam, kad man tikko es cēlu dēliņu, man cerāva muguru un es paliku uz zemes. Un pirmā man atnāca Lenija no skolas, tika pie manis. Un tad viņa teica, bet kad tava mamma būs? Viņa saka, cik tev forši, ka tev ir tāda mamma, ka tu viņai piezvani un viņa vienmēr tā kā tev palīdz. Ja? Es saku, Lenija, bet tā jābūt visiem ir. Kopš man ir bērns, tad man raudiens nākās runāt par tādā. Bet es saku, tā jābūt ar visiem, ka tev ir tā mamma, ka tev ir tā sajūta, ka tev tā mamma ir tā aizmugura, un ka tev viņa nāks un no sirds palīdzēs, un ka viņiem būs tev laiks. Un es to gribu, lai man ar Ričiņu zina, ka man priekš viņa būs laiks vienmēr. Vai man tagad arī jāraut? Nē. Bet tas nav ne tā runa, tikai vienkārši, ka es par to domāju, Labziņa, tā ir, kad viņš nav viens, un kamēr mēs būsim tikmēr, jo es zinu, ka visiem tā nav. Mm. Es zinu, ka ir meitenes, kam piezvana mammai, un mamma visu sarunu nosūdzās pa savām problēmām. Ja? Man mamma, viņa brauks, viņa naktī brauc, viņa jo viņa ir organizators, viņa vienmēr bijusi vadītāja, viņa vadošos amatos, ja? Un viņa māk tā kā. Viņa uzreizām tak. Kas jādara? Viņa tā kā, es viņai piezvanu, es jau tur bez maz jau guļu, pusmirus, raudu, man bērns tur, es nezinu, kā tik galā ar situāciju. Viņa momentā māk tā kā, tas jādara, tas tu tam piezvani, to izdari. Mēs esam ceļā, kamēr mēs esam ceļā, tu man pazvanē pie tevis ir Lenija, vai Ričiņš ir tas, nu tā. Tev arī ir tā apziņa, ka tev ir mamma. Jā, man ir tik mamma. Svarīgi, jā. Un nav neviens cits cilvēks kā mamma, jā. Bet visiem tā nav, bet tāpēc Lenija teica, Lenija, tu saki, tu skaties un arī tu savu mammu, nu, viņam ļoti, nu, bērni ir burvīgi, mamma, nu, kāpēc viņi tā, tāpēc, ka viņam forši vecāki ir, ja? Un es saku, lai jums ar mammu arī tāds kontakts, kad mamma, jo mamma pa to priecīga, es tā domāju, ka mammas grib, lai bērni domā, ka pie viņām var vērsties. Nu, varbūt ir kaut kāds atžgārni, ja, bet man tā liekas, ka tāpēc, jo tā jau mēs aizplūstam dzīvēs no tiem vecākiem prom. Un tu jau praktiski var dzīvot to dzīvi bez tā sava vecāka, ja? Nu, tev ikdienā nevajag. Ja? Es domāju, vecākiem patīk, ja tu pa viņiem atceries un tu viņiem lūdz palīdzību, man tā liekas. Es jau cenšos ar tā nelūgu, bet tas telefons ceļās un tu tai mammai zvani. Tu teici, visiem tā nav. Nav, jā. Es bieži arī par to iedomājos, un tas sāp ļoti man sirdī. Kā iet citiem bērniem? Un es agrāk tam tā nepievērs uzmanību, tikai tad, kad es pati kļuvu par mammu, tad man, nu, tā kā, tu pilnīgi jūti to, ka nav jau to svešo bērnu, un tu pārdzīvo arī par citiem bērniem. Bet pilnīgi tāpat tagad, kad kopš man ir Ričards, es par tā domāju, kā, es par nepako nedomāju, es par nesapratu. Tik daudz lietas tā neiedomājos. Un tagad tiešām, piemēram, ja ir slims bērniņš kaut kur internetā iet, tev vienkārši liekas, ka tas tavs bērns. Tev pilnīgi sāp tāpat, un tas ir tik dīvaini, kad agrāk teica, jā, nav svešu bērni visi mūsu. Bet tiešām, tad, kad tev tas savs bērns piedzimst, tu pēkšņi to tā izjūti. Katrs tas mazais, un man liekas ārpēc, kuriem tur vecāki kaut kur aiziet bojā, vai kā, tu liekas ārpēc tā mazā dvēslīte, viņa tagad aug, un viņa atnāk, un viņa nav tā mamma mājās vairs. Un kā tas vienkārši ir, vai ne? Un tas ir tāds, tas ir, nu, tāds, tas, tie bērni nāk, ka tāda šausmīga mīlestība, bet kas ir ļoti, ļoti sāpīga. Nu, tāda savā ziņā, tāda sāpīga sajūta bieži vien. Jā, bet es tagad domāju, varbūt tāpēc arī mums sāp arī par citiem bērniem, jo ja viņiem kaut kas gadās, nu, ka tas ir tā dabā ieprogrammēts, ka kāds pa viņu parūpēsies, jo citi nevar būt vienaldzīgi. Citas mammas. Un tāpēc ir forši, kad ir gan organizācijas, gan individuāli cilvēki, kas ar to nodarbojas un palīdz un dara, un tāda diezgan daudz ir. Kaut kas notiek Latvijā, mēs redzam tik ļoti, ļoti daudz pie mums labu cilvēku, un kas ir gatavi palīdzēt un gan ar resursiem, gan finansiāli, gan ar, nu, fiziski, gan ar morālu atbalstu. Jā. Tā kā visiem tā nav, kā ir man. Man ir mamma, man mamma palīdz, tētis palīdz. bet ne jau tā, ka es sēžu, man tā visai kaut kas palīdz. Es pirms brīži teicu, ka es vienu pat Ričiņu audzinu, tā es viņu tur nesaucu, atnācu no tērvi, jo viņi dzīvo tērvitē. Ja?
Un tā jau viņi neizmantoja, atbrauc pasēda ričiņus pa veikaliem pasteigāšu. Varbūt viņi neiebilst arī, bet tā es nedaru. Bet tad, kad tā kā, tiešām ir kaut kā tā situācija, kad ir kaut kāda krīze, tad es zinu, ka es mammai varu zvanīt, tur nebūs satiekums. Ja viņa nevarēs, tur būs noorganizēts, kas var, viņa atradīs, viņa vienmēr zina, kur ir ārsti un kas ir tas, un viņa dabūs. Un jā, tas man tāds, tā kā, man liekas, kā es zināšu, mamma, un man ir tā seka, ka mamma zina. Vai viņa tā ir iemācījusi? Tu jau arī esi organizātori. Bet nu jau es sāku viņa teikt, ka ne, man, viņa kaut ko saka, man liekas, ka tā nevajadzēja, bet man liekas, ka tā vajadzēja. Saka, mamma, man 38 gadi tagad ir. Man liekas, ka tā vajag. Jā, tagad mums ir tas brīdis, kad mēs skatītājiem izstāstīsim par jauno konkursu, kurā Jā. Būs iespēja laimēt šo brīnišķīgo grāmatu, un es saprotu, ka pat veselas divas grāmatas. Jā, atnesu divas patīk, grāmatas. Jā, man patīk, patīk tā ideja par to, ka tu bats var priecāties un priekā dalīties. Ja? Tad viens, kas uzvarēs, var uzdāvināt kādam. Bet jautājums nāk no tavas puses. Jā, bet vajag saršķīti jautājumi vai vienkārši? Man ļoti vienkārši jautājumi. Bet kā tur ir? Esam izlozēs vai kā? Izlozēs. Jā, tā kā laikam jau var arī vienkārši jautājumi. Ir ļoti vienkārši jautājums. Kurā valstī un pilsētā pašlaik atrodas šis grāmatas dziesmu, 11 dziesmu mūzikas autors Lauris? Viņš no šīs pilsētas un no šīs valsts sūta mums sveicēt, bet es jau laikam izstāstīju. Bet jā, ir noskat, ja ir redzējuši šo raidiņu, tad jau zinu, kur Lauris atrodas. Bet kurā pilsētā? Pilsētā, jā. Tur ir daudz pilsētas. Daudz tā kā variācijas diezgan daudz. Kurā valstī un kurā pilsētā? Varbūt var paspiegot, paskatīties Lauram Instagramā. Noteikti, jā. Jā, un savu versiju. Ja viņš sūta sveiciens, jā. Savu versiju sūtiet uz social@akrapolerīga. .lv. Un laimīgais uzvarētājs iegūs divas šīs burvīgās grāmatas, kurām līdzi nāk arī mūzikas albums. Vēl tev ir arī trīs jautājumi, kas ir iesūtīti no mūsu skatītājiem. Pirmais jautājums, kā tev izdodās būt tik labā formā? Ar to domāju, tik labi izskatīties. Jā. Man ir paldies par jautājumu, paldies, es to uztveršu kā komplimentu. Šobrīd esmu aktīva pusotagadnieka mamma, staigāju 4. Stāvu, esmu priecīga, ka jo vēl esmu dekrēta atvaļinājumā, nu jau varu izgulēties, jo mazais guļ visu nakti. Oh, tas ir super, tas ir brīnišķīgi. Jā, un var pateikties varbūt saviem gēniem, nevienmēr es jūtos labā formā. Bet, protams, mēs, ja jūs skatāties, ja, nu, jautājumu uzdevēju man redz Instagramā, tad, protams, mēs ieliekam kādas smukas bildītes vai no kāda raidījuma, kurām esam uzkrāsotas. Domāju, ka iztos atbilstošu savam vecumam. Ļoti labi izskaties. Jā, paldies. Un otrs jautājums, kā tiek galā ar nogurumu? Es saprotu, ka bērns guļ visu nakti, tad jau tas nav vairs tik akūts. Nē, jā. Moments. Tagad ir otrādāk, tagad bērns guļ visu nakti, bet es vairs neguļu. Tāpēc, ka sakarā ar to, ka mēs esam izlaiduši šo projektu, diezgan nu, aktīva tāda darbība un komunikācija un visādas lietas jādara, arī jāraksta. Un, kad viņš aizmiek, es sāku kaut ko darīt. Tu sākās otrās lodzes. Jā, otrās lodzes. Vai es burtiski kaut ko rakstu, vai es domāju. Un radošiem cilvēkiem tā ir tev. Naktī ienāk doma, un tur viņi nevar aizmigt. Tu viņu mal, un jā, un kurš ir vainīgs pie tā nejauna mans dēliņš. Es pati es aizdomājos un neguļu, un vai es aizpļāpājos ar vīru vakarā, vai arī kaut kāds raidījums, kur Lauris ir bijis, un viņš man saka, tu noskatījies, es saku, noskatīšos, ka Ričiņš gulēt aizies, un tad es noskatos raidījums, un jā, un tad man ir nogurums. Un kā es ar to cīnos, nekā. Es gaidu brīdi, kad es varēšu iet pagulēt ar Ričiņu diendusu, jo man principā vienīgais restarts, kas man ir vajadzīgs, man nevajag nepastaigas vaigā gaisā, man vajag izgulēties. Vai nu es esmu izgulējusies, vai nu es neesmu. Un es neesmu izgulējusies, tad ļoti slikti jūtas. Man kaut vai 15 minūtes to power napu vajag vai kaut ko, un tas, kā es ar nogurumu cīnos, tas ir vienīgais. Un trešais jautājums, vai tu jūties kā skatuves cilvēks? Nē, noteikti nē. Lauris skatos cilvēks, viņš to izbauda, viņam to vajag, man tas vairāk tā, ka es to varu darīt. Piemēram, mums ir jāfilmējās,
mūzikas video bērnu albumu. Es zinu, ka es esmu iedziedājis, man tas ir jādara, un es to daru. Man tas pat arī patīk, bet man tā nav nepieciešamība. Man vairāk patīk aizkadrā darboties. Un tā. Man nav nepieciešamība, lai visi uz manim skatās, un visi man aplaudē. Un, jā. Tas tik daudz manī iekšā varbūt nav. Varbūt man nav tā sajūta, ka es varētu arī tam pūlim kaut ko tik daudz dot. Tā kā es... Jā, atbildi nē. Vai tur bija jā vai nē jautājums, bet... Vai jūties kā skatos cilvēks? Jā, tad atbildi vairāk. Tāda tīra tehniska es esmu. Jā, jo es, piemēram, kaut vai šobrīd mēs esam intervijā un to skatīsies vairāk pa 10 cilvēki. Un tā savā ziņā ir skatuves šobrīdi. Bet vai to es izbaudu tādā līmenī, ka es gribētu būt, ka tas būtu tikai mans tā galvenā nu, dzīves aktivitāte vai mans dzīves ceļš būtu tikai uz skatuves, noteikti nē. Jo es principā esmu introverts, ekstraverts. Man ļoti patīk būt vienai. Un arī, ja man vīrs ir daudz prom, man tā nav problēma, es neraudu. Es māku savu aizpildīt laiku, man patīk lasīt grāmatas un skatīties arī filmus. Un tagad nu, man ir bērns es citādāk, bet... Jā, man es neelkstu tik daudz to publisko uzmanību, jā. Tāpēc varbūt arī es esmu tā kūtrā Instagram. Vajag, bet nu baigi negribas. Nu, grūti, jā, nāk tas, bet, nu ne jau grūti, bet ne tik organiski. Bišķi visu laiku aiziet no tās savas komforta zonas. Cīlēs un domāju, nu, ko es tur ilgi, kāpēc kādam tas ir jāzina. Bet es domāju, to viss sev uzdod pa brīdim jautājumu, kāpēc kādam tas ir jāzina, ko tu dari. Bet tas kā tev gribas kaut ko ilgi, vai tu smuki izskaties, vai tev bija tiešām forša diena. Bet katrā ziņā manā Instagramā nav nekas samelots. Ja man ir forša diena vai dzimšana dienas, tāda bildīt tur ieliek, un tā, tā nav, man nav nekāda uzpūstā realitāte. Tur arī nav nekāds pārcitots bildes, bet nu jā. Tas ar to man tā publiskā dzīve ir viņa neatņemama sastāvdaļa. Dažbrīd es to izbaudu, bet kā tādu primāro nodarbošanos negribētu. Paldies tev par šo sarunu, paldies, ka tu biji atklāta. Un man tiešām arī aizkustināja, mēs sajūtāmies abas. Man nepatīk, jā, ka es kaut ko, ka man asaras saskrien, bet tas pieder pie lietas. Jā, bet nekas pie māmiņu sarunām. Jā. Un arī es vēlreiz pareklamēšu jauno grāmatu, jā. Tad pirmā vieta topos, un tev savukārt uzdāvināšu par šo tikšanos kā pateicību manu grāmatu. Mamma zina vislabāk, es zinu, ka tu zini šo grāmatu, un varbūt tev izdosies kādam to atkal uzdāvināt tālāk. Es liku konkursu uztaisīšu. Uztais konkursu, jā. Un kādu iepriecināt. Un tev arī dāvanu karte no iepirkšanās un izklētas galvaspilsētas Akropole. Super! Jā, paldies, tas arī liels. Klāt. Paldies tev par šo tikšanos. Un tad jau tiksimies koncertūrēs, jā, Instagramā. Noteikti. Sekojiet, jā, Instagramā gan mūsu privātajiem kontiem, gan ir arī Ričiem Rū ir savs Instagram konts, kur var apsīties visas aizkulis, skat projekts, tāpa, kas tur tagad notiek, kā bērniem patīk, ja jums ir šaubas vai pirk grāmatiņu, vai nē, tur var apskatīties. Highlightos, kā bērni, ko bērni ar šo visu dara, un kā viņiem tas patīk, un vecāku atsauksmes, tā kā kaķi maisā jūs nepirksiet. Visu var uzzināt Instagramā. Man šķiet, ka tur vēl ir tāls ceļš jums ar šo projektu, ļoti, ļoti potenciāli, man liekas. Paldies. Jā. Paldies tev vēlreiz, un skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Tiksimies jau atkal nākamajā reizē. Visu labi, atā!